Ventas Rumbula atsošo vīmbu dzīves prieks un spars pārcēlies uz līdzās upē esošo pilsētas dārzu. Zivis rosinājušas arī pavasara Paulšova nosaukumu – Lido zivis kuldīgā. Svētki cilvēks no malu malām te pulcēja jau 18. Reizi. Un ja šovs, tad šovs. Savu enerģiju tam deva arī ielu teātra grupa no Itālijas. Garlaikoties te nebija laika. Piemēram, vai zināt, cik vīmbu garš esat? 5, 4, 5, 5 pār pa pusi, tā rakstīsim. Mēs mēram ar zivometru. Tas ir īpašs mērīgs, kurš nav nopērkams nevienā veikalā un kuram ir savi standārti, bet man ir licence, es drīkst mērīt ar viņu. Kūtrums bija jāatstāj mājās, jo iki viena pietura aicināja iesaistīties, piemēram, makšķerēt plūdiņu un āķīšu takā, vides izziņas piestātnē iepazīt pleznas, knāvjus, spalvas un spārnus, Jūsties kā zivīja ūdenī, pabūt dabas saudzēšanas skolā un pat kļūt par dabas pētnieku. Vienmēr šeit notiek tas atklāsums brīnums dažiem vecākiem un ļoti daudziem bērniem. Pašai patīk kukaiņus paskatīties, Omai ļoti patīk visā drāpuļi. Un kā jau bērnam nāk lielāks, lai rodās izpratne, kāds izskatās kukainītes īsi. Ļoti patīk visi tie dzīvnieki, kas tieši šajā būdiņā, jo te ir daudz par viņiem pastāstīts, un man ļoti patīk, ja viņus krāsot. Kāds kopā ar Namdara darbnīcu iemēģināja roku senās būvniecības metodēs, bet studija kuldīgas palete rosināja tikt pie laika zivs. Mākslinieces pašas bija ļāvušās radošumam un par pulksteņiem bija pārtapušas leikannas, pannas, vāki, lampas, plates un citi priekšmeti. Arī bija jābūt pulksteņmeistariem. Pulksteņi rejoši, jā, tā kā viss ir tā kā vajag. Vecās lietas jaunās skaņās. Neiztikt arī bez goda ēdiena zivju zupas. Varam tikai pačukstēt, ka saimnieces tai gatavojušās jau divas dienas iepriekš. Vimbas gan varējuši justies droši, jo katlā tikušas karpas, laši un tilapijas. Es no gada gadā saku, ka tā ir mīlestība uz zivju zupu. Tā ir galvenā recepts sastāvdaļa un tad vispārējais. Un, protams, svētku neatņemamā sastāvdaļa līdzās ritošie dabas procesi. Stārķiem dabas lieguma teritorija ir lieliska uzkodu vieta, bet rumba kļūst te vai par skatuvi, kur galvenā loma vimbām un to neatlaidībai savā nārsta ceļā ūdenskritumam tikt pāri. Ieva Benefelda, Lanspēršvits, Krundas televīzija.